Un sekojot līdzi zemestrīču sekām Turcijā, Latvijas mikroķirurgi Mārtiņš Malzubris un Olofs Libermanis pauduši gatavību doties turp, lai palīdzētu cietušajiem. Abi aktīvie ārsti bija arī vieni no pirmajiem, kuri devās uz Ukrainu operēt ievainotos karavīrus jau pirmajās Krievijas pilna mēroga iebrukuma dienās. Pagaidām gan Turcija oficiāli pieprasījusi cita veida palīdzību. Taču izsaka pateicību mūsu ārstiem un sola ziņot tik līdz viņu rokas un zināšanas būs vajadzīgas. Turpināja Kīnce. Mikroķirurgs Mārtiņš Malzubris uzsver, ka šādās katastrofās tieši pirmās dienas un nedēļas ir visizšķirošākās. Pirmā nedēļa nosacīta, kad mēģina izrakt tos, kurus var izrakt, vai kā būtu tā nelaime. Un pēc tam nākamās 3-4 nedēļas ir šī cīņa par šiem izdzīvojušiem. Jo tās traumas ir visdažādākās. Un šobrīd ir tas mirklis, kad ir šis spēka pielikšanas punkts pienācis, kad visai pasaulē ir jāsadodās rokās un jāpalīdz. Uz Turciju gatava doties mediķu komanda 5 cilvēku sastāvā. 2 ķirurgi, anesteziologi, māsas. Mēs varam braukt strādāt ar smago ekstremitāšu traumu. Mums ir aprīkojums, principā viss aprīkojums. Mums Ukrainas aprīkojums. Jāsaprot, ir kur strādāt, ar ko strādāt un kāds ir mūsu status. Ja? Vienalga, vai tas būs plāksteru līmēšana, vai tās būs amputācijas, vai tā būs nomierinoša medikamentu dalīšana. Vienalga, kā to mēs nezinām, kas tur uz vietas vajadzīgs. Tā primāra lieta ir ekstremitāšu trauma, to, ko mēs darījām Ukrainā. Ja? Ja tās ir amputācijas, amputācijas, ja tas ir ārējās fiksācijas aparāti, ārējās fiksācijas aparāti. Un, protams, ka palīdzēja tām ķirurgu brigādēm, kas strādā ar pārējo traumu. Ivars Nakurts, cilvēks, kurš no Latvijas koordinē palīdzības sniegšanu Turcijai, skaidro, ka pat labam pieprasījums tieši pēc ārstu komandām nav izteikts. Mums ir informācija to, ka ir komandas, kuras ir pieteikušās un ir teiksim, caur Eiropas Savienības cilvēks aizsardzības mehānismu, ir pieteikušās, bet Turcijas teiksim, atbildīgās iestādes pateikuši, jā, paldies, pagaidām jūs esat tā kā gaidīšanas režīmā, jo tās spējas pagaidām ir, ja nepietiekams, tad tas ir tas, ko viņi spēja nokoordinēt, jo tas apjoms ir ļoti liels. Atsevišķi, teiksim, mediķus un tamlīdzīgi kaut kāds eksperts neprasa. Līdz šim Turcija pieprasījusi elementāras lietas siltumam un pagaidu mītnēm. Vakar, kas ir pēdējais ziņojums, kas ir atnācis caur dažādiem palīdzības sniegšanas mehānismiem Eiropā un NATO, mēs redzam, ka tās ir segas, tās ir apsildes iekārtas, tās ir teltis dažādas, kuras var pielāgot lauku apstākļiem. Tās ir galvenās vajadzības. Tas ir arī teiksim, tās humānā palīdzība, kas tikko pagājušajā nedēļā tika nosūtīta no Latvijas, arī atbilst tām prasībām, ko Turcija prasa. Arī mūsu mikroķirurgi saņēmuši apstiprinājumu no Turcijas veselības ministrijas, kurā pausta pateicība par vēlmu palīdzēt, bet vienlaikus izteikts lūgums pagaidīt. Ārsti saņems ziņu, tiklīdz viņu rokas un zināšanas būs nepieciešamas. Aiki Incēns Kupč, Latvijas televīzija.